Tagad dodamies uz cirku, un tur jauns repertuārs, par kuru vairāk zina mūsu kolēģi Ramona Salmiņa. Labrīt, Ramona! Tas ir tas, nu, tā ir tā atbilde uz jautājumu pirms tam. Kur tu esi? Tu esi cirkā laikam. Labrīt, Ramona! Labrīt, kolēģi! Jā, tik tiešām atrodos šobrīd Rīgas cirkā, kur norisināsies jauno teātra mākslinieku trupas piedāvātā izrāde Brīnuma skartie. Un šajā rītā esmu aicinājusi uz sarunu Evartu Melnalksni, kurš ir trupas dramaturgs. Labrīt, Evart! Labrīt! Un tāpat arī Reinis Boters, kurš šeit jau gatavojas cukurvatas ražošanai, kurš ir režisors. Labrīt! Labrīt! Sakiet, lūdzu, pastāstiet vairāk par trupu, un varbūt jūs varat arī pateikt, kā tad ir pareizs nosaukums jūsu trupai, jo es iepriekš minēju mazliet nepareizi. Mūsu trupas nosaukums ir Kvadrifronts. Būtībā četri skati, kas skatās uz visām pusēm, uz pagātni nākotni. Un kā jau jūs minējāt, rītdien vakarā izrādes Brīnuma skartie pirmizrāde, un tā ir izrāde ekskursija cirkā. Tā ir tāda ļoti interesanta forma, manuprāt. Varētu paskaidrot, tas ir tāds kā audiogids, cilvēki tiek aicināti uzlikt austiņus, un tad vecā Rīgas cirka ēka stāsta savus stāstus. Rīgas cirkam ir šogad cirka ēkai 130 gadu jubileja. Brīnišķīgi, un būs izrāde, un būs arī izrādes, un būs arī izstāde. Jā, tieši šodien vakarā ir, 6:00 vakarā ir sagaidāma mākslinieces Līgas Spundes izstādes interlūdija atklāšana, un pēc tam vakarā ir grupas Ezer koncerts 9:00. Tas ir šovakar. Tas ir tieši šovakar, jā. Jā, un kā ir jūs iepriekš minējāt, kā tad ir ar to apmeklēšanu? Vai var ik viens interesants ierasties uz, nu, uz Rīgas cirku un apmeklēt šo te izrādes un izstādi? Jā, šodien vakarā uz Līgas Spundes izstādes atklāšanu ik viens ir laipni aicināts. Savukārt uz koncertu ir jāskatās, ir ļoti liels pieprasījums, tiešām izstāsts, ka cilvēkiem ļoti interesē šis ezera koncerts cirka manēžā. Ļoti daudz ielūgumu ir izņemti, bet mēs ceram, ka varbūt vēl pie ieejas vēl kāds ielūgums atradīsies, un uz vietas mēs skatīsimies, tā kā vēl kāds varbūt var atnākt, un tad mēs skatīsimies no situācijas. Nu, respektīvi, ja man nav ielūgums, tad es varu nākt un stāvēt pie ieejas un iespējams tikt iekšā. Jā, iespējams, kāds ir varbūt apslims vai kādas citas lietas gadījušās, un tomēr atbrīvojās vieta un var tikt iekšā. Tieši tā. Labi, paldies, un jautāšu arī jums, skatos cukurvata top, vai arī atnākot uz šajieni varēs tikt pie cukurvatas? Izrādes gaitā varēs tikt pie cukurvatas, varbūt tā vien dēļ ir vērts atnākt. Noteikti. Un sakiet, kā tad ir ar tām ieejas maksām, jo iepriekš mēs tā aizkadrā runājām, ka jūs esat dzirdējuši varbūt nepatiesu informāciju par to, kāda tad ir izskanējusi sabiedrībā. Jā, jūs kolēģis izžetā bija minējuši, ka visi kvadrifronu pasākumi ir bez maksas, bet tā, diemžēl, gluži nav. Uz izrādēm ir jāpērk biļetes, un tās var iegādāties mājaslapā kvadrifrons.lv. Tāpat arī sekojiet Facebookā un Instagramā, lai varētu uzzināt jaunākās ziņas par mūsu trupu. Jo šajā oktobrī mums ir trijās nedēļas nogalēs trīs pirmizrādes. Rītdien ir pirmizrāde izrāde ekskursijā cirkā, Brīnuma skartie. Tad nedēļu vēlāk izrāde pavasaris, kura tapa Valmieras vasaras festivālā. Tā ir izrāde jauniešiem par pieaugšanu. Tur ir tāda pagrīdes mūzikas grupa, kas spēlē, un tā norisināsies arī šeit, Rīgas cirka, Zirga stallī, kur trupa Kvadrifronts. Mēs esam iekārtojuši mūsu teātra zāli, izrāžu zāli. Un vēl vienu nedēļu vēlāk izrāda himna par kādu arhitektu biroju, kas ceļ skaistākās ēkas vai cenšas tādas projektēt, un arī savā starpā viens otru mīl, un to arī spēlēs trupa Kvadrifronts, arī teātra zālē Zirgu stālī. Brīnišķīgi, teikšu jums lielu paldies, un atgādināšu arī skatītājiem, ka Rīgas cirkā notiks pavisam, es pat teiktu, brīnumainas lietas. Astoņi un deviņas, te ir desmit minūtes, un rekur vēl viņi turpina parunāties, lai runājās.